draugi, esiet sirsnīgi sveicināti. Mēs esam kopā ar Ukraiņu tautu tās grūtajā brīdī, cīnoties par savu neatkarību, par savu valsti. Arī kā draudzi esam kopīgās aizlūkšanās un aicinam arī jūs visus katru dienu, pusdienu laikā, pulkstens 12. Vienalga, kur jūs esat mājās vai darbā, uz brīdi apstāties un vienoties kopīgā lūkšanā par mieru un par cilvēcības uzvaru. Iesāksim šo dievkalpojumu Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Nāksim arī šajā brīdī kopā Dievu priekšā, grēksūdzes lūkšanā. Liksim viņa rokās visu to, kas mūsos ir tumšs, dusmu,
naida, nemīlestības pilns. Lūksim pēc viņa dziedināšanas. Visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēlu, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūk to ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka var atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja šī ir viss mūsu patiesa grēksūdze, tad apliecināsim to sacīdam pie sevis. Jā. Jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus. Un dod mums žēlistību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Ieklausīsimies psalmu vārdos. Pie Tevis, Kungs, tveros, neliec mani kaunā nemūžam, savā taisnībā glāb mani. Pievērs man savu ausi, steidzies man palīgā, esi man patvērumu klints, esi droša pils, kur man glābties. Tu, mana klints un mans cietoksnis, sava vārda dēļ ved mani un vadi. Neļauj man iekrist tīklā, ko tie slepus izliek, jo tu esi mans patvērums. Tavā rokā es nododu savu garu. Tu esi izpircis mani, Kungs, patiesības Dievs. Es līksmošu un priecāšos par Tavu žēlistību. Tu ieraudzīji manu postu, Tu pamanīji manas ciešanas. Tu mani nedevi naidnieka rokā, man raisīja kājas, lai eju, kur ptīk. Tavā rokā ir man laiki, liec savam vaigam atmirdzēt pār tavu kalpu, savā žēlistībā atpestī mani. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Uzklausīsim divu vārdu lasījumu no Apustuļa Pāvila otrās vēstules Korintiešiem 12. Nodaļas. Ja jau jālielās, kaut arī tas nekādu labumu nedod, turpināšu par redzējumiem un atklāsmēm, ko devis kungs. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 14 gadiem tika aizrauts līdz trešajām debesīm. Vai viņš tobrīd bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina. Tāpat es zinu par šo cilvēku. Vai viņš bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina, ka viņš tika aizrauts paradīzē un tur dzirdēja neizrunājumus vārdus, kurus cilvēkiem nav ļauts izteikt. Ar šo cilvēku es gribu lielīties, ar sevi pašu negribu. Ja nu vienīgi ar savu nespēku. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesargos, lai šo dižo atklāsmi dēļ kāds par mani nespriež
vairāk kā tikai to, ko redz vai no manis dzird. Tādēļ, lai es nepaukstinātos, man ir dots dzelonis miesā. Sātana eņģelis tas mani sit, lai es pārlieku nepaukstinos. Es trīs reizes esmu piesaucis kungu, lai sātana eņģelis no manis atstājas. Un kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlistību, jo mans spēks top pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabprātāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ es labprāt esmu nespēkā, pazemojumos, trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Āmen. Apliecināsim savu paļāvību uz Dievu ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visvaldītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Mūsu pārdomām šodien ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 8. Nodaļas. Un Jēzus sāka tos mācīt. Cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo, virspriesteru un rakstu mācītāju atmestam un nonāvētam. Un trešajā dienā tam būs augšām celties. Un viņš runāja šo vārdu pilnīgi atklāti. Un Pēters viņu sāņus vedis sāka viņu apsaukt. Bet viņš pagriezās, uzlūkoja savus mācekļus, un Pēteri apsaukdams sacīja, atkāpies no manis, Sātan. Tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Un piesaucis klāt ļaudis un savus mācekļus, viņš tiem sacīja, kas man grib sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un seko man. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību zaudēs manis un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. Tā Kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka drīkstam savā dzīvē, savā ikdienā atkal un atkal sastapt Tavu vārdu, piedzīvot kā Tavs vārds mūs uzrunā, pamodina un aicina doties tajā ceļā, kurā Tu katru no mums ved. Mēs lūdzam, lai Tavs vārds paveic pie mums arī šobrīd to, ko Tas vēlas, jo Tavi vārdi ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Jau pavisam drīz šo trešdienu
Ar pelnu dienu sāksies ciešanu laiks. 40 dienu ceļš pretī lieldienām. Laiks, kura lielais uzdevums ir konfrontēt mūs ar to patiesību, kuru negribam pieņemt un pat negribam dzirdēt, proti ciešanas ir neizbēgama mūsu dzīves daļa. No tām nav iespējams izvairīties. Tās var noliegt, no tām var bēgt, bet galu galā no tām nevar izvairīties. Un no tām bēgot mēs jocīgi padarām savu dzīvi nevis vieglāku, bet daudz sarežģītāku. Jēzus apliecina dzīvi. Jēzus apliecina dzīvi, kas ir īsta, kas ir reāla, tāda, kāda tā ir, ar visām ciešanām. Cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jā, cilvēka dēlam Kristum, bet arī katram cilvēka dēlam, proti katram cilvēkam, jācieš. Tā ir daļa no dzīves. Jēzus to apliecina. Viņš runāja šo vārdu pilnīgi atklāti. Savukārt, Jēzus mācekļiem, baznīcai, kā rāda Pēteris, to reizēm darīt ir tik grūti. Mēs baznīcā tik bieži esam gatavi sāpes un ciešanas izskaidrot vai drīzāk aizskaidrot prom, ielikt kādā schēmā, kāpēc tās notiek, bet vienlaikus arī sevi no tām distancēt. Nevis pieņemt, apzināties, ka cietīsim paši un līdzdalīt, būt kopā ar citiem, kas cieš, jo tieši tur ciešanās vienmēr ir arī Kristus. Sāpes, vājums, salaustība ir tā pieredze, kurai šajā pasaulē cauri ejam mēs visi, kas mūs arī vieno. Ikvienam ir ciešana pieredze, nodevība, zaudējums, dzīves lielo plānu sabrukums, netaisnība, slimība un daudz kas cits. Dzīvot šeit, neizbēgam, nozīmē cīnīties, ciest un piedzīvot zaudējumus. Un paradoksāli, lai gan visi šādu vājumu un salaustību piedzīvo, vairumā gadījumu mēs izvēlamies no citiem to slēpt. Varbūt mēs no sava vājuma kautrējamies. Ko citi teiks, kad ieraudzīs mūsu rētas? Varbūt mēs baidāmies, ka kādi, redzot mūsu nespēku, to gribēs izmantot. Vai varbūt mēs negribam par savām brūcēm runāt, jo baidāmies, ka to raisītās emocijas vēl būs pārāk spēcīgas un mūs mocīs. Šie ir tādi prātā it kā pamatojami iemesli. Reizēm gan ir trakāk. Mūs vada pilnīgi irracionāla apsvērumi, tāda radikāla ciešana izstumšana no savas apziņas, kurai dziļi apakšā droši vien ir māņticīgas bailes, ka tā mēs sevi pasargāsim.
ka lietas nesaucot īstajos vārdos, par tām nedomājot, tās kaut kā paies mums garām. Gluži kā Harry Potter grāmatās, ļaudis vairījās izrunāt vārdu Voldemorts, it kā paši zināt, kas vai tas, kur vārdu nemin, tad neatnāks un nenodarīs pāri. Jā, lai kā būtu, mēs parasti savu vājumu slēpjam. Mēs iepretī nespēkam, sāpēm un vajadzībai paļauties uz citiem, daudz vairāk cienām vēlamies spēku, veselību un pašpietiekamību, kas visas ir, nepārprotiet, labas lietas. Galvenais, lai pēc tām dzenoties mēs nenoliedzam realitāti. Lai bēgot no ciešanām, nesākam bēgt no dzīves pašas. Šo slēpšanu un vairīšanos no ciešanām var saprast. To nevajag sevi un citos pārlieku nosodīt, taču nepieciešams skaidri apzināties, ka šāda bēgšana traucē mums piedzīvot to, kas ir. Traucē mums sasniegt mūsu cilvēcību. Proti mēs riskējam nesastapt pasauli tās pilnībā un līdz galam nesastapt arī pašu sevi. Lai sastapt pasauli, lai nedzīvot ilūzijās un lai sastaptu sevi, tev ir ciešanas jāpieņem. Jāņem savu krustu. Un iespējams tieši tad tu visskaidrāk un vistuvāk pieredzējis arī Dievu, kurš, rāda Kristus, ir sastopams tieši pasaules ciešanās un vājumā. Savā dzīves ceļā mēs esam aicināti būt maksimāli godīgi par savu vājumu, salaustību un tādējā rādīt, ka mēs esam gatavi būt klāt un doties iekšā arī citu vājumā un ciešanās. Ceļš ir nevis prom vai apkārt pa citurieni, bet cauri, atzīstot, uzņemoties krustu. Starp citu, nevis mākslīgi meklējot kādu īpašu krustu, meklējot ciešanas, bet vienkārši paliekot un ejot cauri tām, kas jau ir. Uzņemoties krustu, mēs sekojam tā pēdās, kurš ne tikai uzņēmās savējo, bet caur to arī atklāja, ka nekas šajā pasaulē, pat ne naids, tums, nāve, spēki, kas šķit tik vareni lielajā piekdienā, nespēja nomākt Dieva, mīlestību un gaismu. Krusta ceļš ir radikāla ierastās domāšanas maiņa. Ierastā reakcija vienmēr ir noliekt vājumu un sāpes, un vēlreiz tā ir pilnīgi saprotama. Tāpēc arī Pēters jutās satriekts par iespēju, ka Dieva sūtītais glābējs ir nācis nevis uzvarēt un valdīt, bet gan ciest un nomirt. Nav brīnums, ka viņš apsauc Jēzu, jo Pēterim šķita, ka viņš zina, kur meklē Dievu. Tur, kur ir spēks un tur, kur ir uzvara.
Pēters domāja, ka jā, ir jābēg par visu varīt, jāizvairās no jebkādām bēdām, zaudējumiem, ciešanām, jo viņš domāja, viss, kas šīs lietas pieredz, ir Dieva atstāti. Izrādās, tā nav. Un atkal krusts atklāja, ka nav tādas vietas, tādu dziļumu, tādas tumsas, kur Dievs neienāktu, lai mūs glābtu un pestītu. Tāpēc mums nav jāvairās būt klāt citiem, ieiet viņu sāpēs un zaudējumos, jo galu galā tās nav stāsta beigas. Un kas varbūt ir vēl bailīgāk, nav jāvairās ieiet arī savējās un ielaist tajās citus. Kad mēs esam kopā, ciešanās un vājumā, mēs tieši tur piedzīvojam, ka Dievs ir kopā ar mums, caur krustu. Tur arī sadzirdam viņa aicinājumu uz gaismu un dzīvību. Mēs nezinām, kad un kur viņa gaisma nāk. Mēs nevaram to ar spēku ienest citu cilvēku dzīvēs. Mēs varam būt tikai viens otram blakus. Rādīt, ka mēs neesam nobijušies, novērsušies no viens otra rētām, jo mēs visi tādas pazīstam. Jā, mēs nekad īsti nevaram palīdzēt cilvēkiem, ja skatāmies uz viņiem atrauti no šīs ciešanas tēmas. Proti, ka es te savā dzīvē šobrīd esmu mierā un komfortā un negribu pat pietuvoties citu problēmām, labāk neskatīties un nedomāt. Nē. Mums jātuvojas īstenībai, kur mēs paši sev atzīstam un atklājam, ka arī mēs ar savām problēmām esam tieši tādi paši. Nevis skatīties no attāluma, bet nostāties blakus. Un vai Dievs pats nedara ko līdzīgu, iemiesojoties, nākot caur Kristu? Mēs nekādi nevaram palīdzēt sev, bēgot un noliedzot savu salaustību un nepilnību. Tā tikai aizbēgam no dzīves. Tā ir tā atklāsme, uz kuru aicina ciešanu laiks. Ieraudzīt, ka Dievs ir klātesošs ne tikai spēkā un uzvarās, bet arī daudz vairāk mūsu salaustībā un sāpēs. Ne tikai tur, kur esam stipri, bet tur, kur esam vāji. Un tas maina visu mūsu skatu uz dzīvi. Iedrošina mūs doties cauri tās grūtībām. Galu galā, ja nekas mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, tad no kā jābaidās? Tieši šīs domas gaismā mēs varam saprast tos apustuļu Pāvila lasījumā dzirdētos it kā lielīgos vārdus. Tādēļ es labprāt esmu nespēkā, pazemojumos un trūkumā. Labprāt. Jo to nesaka cilvēks, kas nesaprot dzīvi. Bet kas, kā rāda apustuļu darba grāmata, ir gājis cauri ļoti lielām ciešanām, kuras neparasti nav viņa ticības paļāvību sagrāvušas, bet tieši otrādi iedevušas vēl lielāku drosmi dzīvot. Ne tāpēc, ka Pāvils būtu īpaši spēcīgs,
bet tāpēc, ka viņš piedzīvoja Dieva klātbūtni tieši tur, dzīves tumsā un sāpēs. Kā Pāvils tur rakstīja, trīs reizes esmu lūdzis kungu atbrīvot no mana dzeloņa miesām, un Dievs teica, nē, jo mans spēks mana klātbūtne atklājas vājumā. Mēs varētu teikt, nav neviens cilvēks šajā pasaulē bez saviem dzeloņiem, un nav arī neviens bez Dieva klātbūtnes tajos. Jā, tas nav tāds viegls ceļš atzīt savu vājumu, neslēpties no citiem, pieņemt ciešanas. Taču tas ir vienīgais patiesais ceļš, kas savu dzīvību grib glābt, pasargāt no ciešanām, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību zaudēs manis un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. Ciešanu realitāti nepieņemot, bēgot, izvairoties, mēs samazinām savu dzīvi. Iesprostojam to tādā mazā, drošā namiņā, kas neizbēgam paliek mūsu dvēselei par šauru. Tā vairs nav īsta dzīve. Tikai atveroties un pieņemot visu, kas ir. Mēs tiekam pie kā liela un īsta. Kā rakstīja pazīstamais terapeits Scotts Pecks, viena no lielajām dzīves patiesībām ir tā, ka dzīve ir grūta. Taču tiklīdz mēs to atzīstam, mēs to pārvarām. Brīdī, kad patiešām saprotam un pieņemam, ka dzīve ir grūta, tā pārstāj būt grūta. Tur, kur mēs esam atklāti, godīgi par to, kā jūtamies, atvērti realitātei tās pilnībā, tur ir iespēja Dievam caur Kristu pie mums darboties. Tur mēs piedzīvojam dzīves pilnību, kuru ir nācis nest Kristus. Kā rakstīts, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un tās būtu pār pārēm. Dzīves pilnība un neaprakstāmais skaistums var atklāties tikai tur, kur dzīvi visā tās veselumā pieņema. Pāvils saka, it kā par savu lielīšanos, taču īstenībā par ceļu uz priekšu. Tādēļ es labprātāk lieliešos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Un varbūt tieši tava atklātība ļaus arī kādam citam brīvāk uzelpot, saprast, ka es tāds tāda neesmu viens. Ir vēl kāds, kas mani saprot, kas no mana vājuma nebēg, nenobīsts un nenovēršs, varbūt arī Dievs no manis nebēg. Palikt, pieņemt, iet cauri, sastapt dzīvi tās pilnībā, sastapt Kristu ciešanās. Tas ir ciešana laika lielais aicinājums mums visiem. Āmen.
Lūksim Dievu. Debes Tēvs, vadi mūsu lūkšanā pie Tevis caur Tavu garu, lai Tavs gars arī lūdz par mums ar bezvārdu nopūtām, pie viss, kas notiek mūsu prātā un dvēselē, pie viss, ko pieredzam, gan mēs savā dzīvē, gan šo
šobrīd arī pasaulē, tās ciešanas, kas ir pavisam tuvu, tepat blakus. Kungs, tu mūs vadi šīs pasaules ceļā, tu ieaicini šajā pasaulē mūs kā mazus un nevarīgas būtnes, kuras tikai lēnām aug, top un veidojas, kuras piedzīvo gan tavu saules gaismu, gan šīs pasaules izaugsmas mokas un ciešanas, arī to tums, kurā mēs viens otru ievedam un viens otram rādam nevis tavas mīlestības un labvēlības dziļumu, bet kur viens otru nepieņemam, ienīstam un vēlamies no savas dzīves izstumt, kur pieaugam nevis cilvēcībā, bet varas kārē, kur domājam nevis par visu, bet tikai par savu labumu. Kungs, no tā visu mēs lūdzam pasargā mūs no mūsu stums un ļaunuma, ved mūs ārā. Kungs, mēs esam ieraudzījuši tavas labvēlības un tavas cilvēcības ceļu Kristu. Dod, lai mēs visi no sirds tam atsaucamies un tavam dēlam sekojam. Arī savā dzīvē vairāk domājam par to, nevis lai citi kalpot mums, bet lai mēs kalpot viens otram, palīdzēt, būt kopā, gan priekos, gan bēdās, gan labās dienās un laimē, gan bēdās un ciešanās. Kungs, mēs jau īpaši lūdzam par Ukrainas tautu un valsti. Kungs, mazina ciešanas, vairo cilvēcību. Dod, lai ieklausamies tavā balsī, tavā garā. Dod drosmi un spēku visiem, kam tā nepieciešama, aizstāvēt savu zemi, savus cilvēkus. Dod drosmi un spēku arī visiem, kas nāk dažādos veidos palīgā. Ļauj mums kopā nostāties pret tumsu un to mazināt. Kungs, mēs lūdzam arī par mūsu katru dzīves ceļu. Dod, lai spējam pieņemt pasauli visā tās plašumā un sarežģītībā. Dod, lai spējam pieņemt arī savu dzīvi. Ar visu labo un skaisto, un ar visu grūto un smago. Kungs, lai tām tumšajām ielajām, kurām ejam cauri, dod, lai tieši tur mēs jo skaidrāk un labāk sadzirdam tavu balsi, piedzīvojam tavu klātbūtni un vadību. Dod, lai arī mēs savās dzīvēs rūpējamies par patiesību, par taisnību, par mieru un cilvēcību. Visas lietas, kungs, mēs liekam tavās rokās un lūdzam, kā tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs, lai Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas Kungs labgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Amen.
Būsim stipri, būsim drosmīgi, būsim vienoti, noliksim malā visu sīko, nesvarīgo, mūsu ikdienas cildes un nesatikšanas, un vienosimies ap taisnību, ap patiesību un cilvēcību. Nāksim kopā ik svētdien arī baznīcā un nāksim kopā ikdienas aizlūgumos pusdienu laikā pulkstens 12. Katrs tajā vietā, kur esam mājās vai darbā. Lai Dievs vada mūs šajā jaunajā nedēļā, ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.